Sveiki, zēni un meitenes, šeit Tante Liene. Šodienas stāsta nosaukums ir Veselīgas izvēles. Atmiņas pants ir no 1. Korintiešu vēstules 10. nodaļas 31. panta. Tur teikts: Tāpēc vai ēdat vai dzerat, visu to dariet Dievam par godu. Vēstījums ir: es kalpoju Dievam, kad es izvēlos dzīvot veselīgi. Iedomājies, ka tu esi ļoti izsaltis un esi uzaicināts uz svinībām. Tu apsēdies pie galda un ieraugi vīnu un nešķīstu ēdienu, ko tev nevajadzētu ēst. Ko tu darītu? Daniels un viņa trīs draugi saskārās ar šo problēmu. Paskatīsimies, ko viņi darīja. Ķēniņa Nebukadnēcara armija bija iebrukusi un iekarojusi Jūdu. Visi jaunieši no karaliskās ģimenes un citām svarīgām ģimenēm bija aizvesti uz Bābeli. Daniels, Hananja, Asarja un Misēls bija starp jaunajiem ebrejiem. Nebukadnēcara impērija bija milzīga. Ķēniņš zināja, ka ebreju gūstekņi ir ļoti apdāvināti un spējīgi, tāpēc viņš izdomāja, ka dažus viņš apmācīs darbam valdībā. Tie varētu palīdzēt pārvaldīt dažas daļas viņa milzīgajā impērijā. Taču vispirms viņiem bija jāapgūst babiloniešu manieres. Viņiem vajadzēja apgūt valodu. Viņiem bija jāiemācās veids, kā rīkojās Babilonijā. Daniels un viņa trīs draugi zināja, ka viņi kalpos ķēniņam, bet viņi nolēma, ka Dievs viņu dzīvēs paliks pirmajā vietā. Viņi vispirms kalpos viņam, lai kas arī notiktu. Babilonijā bija tik daudz jauna un interesanta, ko apskatīt. Lieli tempļi alku pielūksmē bija it visur. Jaunie ebreji redzēja parkus, ko ēnoja interesanti koki un piekārdi ziedoši augi. Babilonijas pilsētas bija patiešām skaistas. Pēc garā ceļa visi ar nepacietību gaidīja savu pirmo ēdienreizi Babilonijā. Viņiem bija jāēd vislabākais ēdiens. Tas bija tas pats ēdiens, kas tika pasniegts uz ķēniņa galda. Bagātīgi ceptas gaļas un salts vīns bija uz katra galda. Visiem tur tika pasniegti saldākie deserti pasaulē. Visi ebreji bija iepriecināti ar šo ēdienu. Visi, izņemot Danielu un viņa trīs draugus. Viņi nevarēja ēst. Viņi zināja, ka šis ēdiens viņiem nenāca par labu. Viņi arī zināja, ka daži no šiem ēdieniem un vīniem tika upurēti elkiem. Daniels un viņa trīs draugi stingri apņēmās kalpot Dievam, neskatoties ne uz ko. Tāpēc Daniels jautāja virsniekam, kurš bija atbildīgs par visiem ebrejiem, palīdzību. Viņš jautāja pēc vienkārša ēdiena un ūdeni dzeršanai. Lai gan ķēniņa virsnieks cienīja Danielu, viņš atteicās. Viņam bija bail pazaudēt savu dzīvību. Pats ķēniņš Nebukadnēcars bija pasūtījis šo ēdienreizi. Ja Daniels un viņa draugi neēdīs šo ēdienu, viņi iespējams nebūs tik spēcīgi kā citi. Un ja tas notiks, ķēniņš iespējams virsnieku nogalinās. Bet Daniels nepadevās. Virsnieks bija iecēlis Melzaru, pārvalnieku, kurš uzraudzīja Danielu un viņa draugus. Daniels griezās pie Melzara. Pārbaudi mūs, viņš teica. Ļauj mums ēst vienkārši ēdienu un dzert ūdeni 10 dienas. Ja mēs nebūsim tikpat veselīgi kā citi, tad dari ar mums, kā tu vēlies. Pārvalnieks piekrita. Pēc 10 dienām šie 4 ebreji bija daudz spēcīgāki un modrāki par citiem gūstekņiem. Ar Dieva palīdzību viņi bija izturējuši šo pārbaudījumu. Visu 3 gadu apmācību laikā viņiem tika pasniegts vienkāršs ēdiens un ūdens. Dievs bija gandarīts par Danielu un viņa draugiem. Bībele saka, ka Dievs viņiem palīdzēja viņu mācībās, viņš tiem deva gudrību un izpratni. Un viņš deva Danielam spēju izprast sapņus. Daniels visu pirms kalpoja Dievam. Viņš paklausīja Dieva likumiem par ēšanu un dzeršanu, un Dievs atalgoja Danielu. Daniela kalpošana Nebukadnēceram ļaus šim lielajam valniekam iepazīt patieso Dievu. Kad mēs liekam Dievu pirmajā vietā, viņš mūs var izmantot, lai citiem atklātu lielas lietas, ko viņš spēja darīt.